Re, viss ēters ir te! Faktiski divas noteikti izrādes bērniem un jauniešiem, arī pieaugušiem ģimenēm. Divas tās ir palikušas, nu tā kā varētu teikt, latviešu teātri 20. Gadsimta zelta fondā bērni izrādes. Tas ir Lācīts Pūks un viņa draugi. Un te mēs redzam Antas Krūmiņas, Lācīti tērpu. Nu un tas ir Veltais Kurstenei, kurai tikko arī gada beigās apaļa jubilejā dzīmēm, nu Vēzlīcijā. Teātra muzeja vadītājs rāda kostīmus no izrādēm, kas LPSR jaunatnes teātrī tapušas 20. Gadsimta 60. Gados. Laikā, kad teātris jau bija iekarojis savu vietu teātru vidē. Bet pirmo reizi tas skatītājiem durvis vēra tieši pirms 80 gadiem ar iestudējumu Zelta atslēdziņa. Un sākotnēji kā padomju ideoloģijas instruments tas vērsās pie jaunās paaudzes, izrādot tikai pārbaudīt autoru lugas. Tātad tev bija viltota komjaunatnes biedra karte? Tātad tu! Tomēr mūsu skatuves mākslas vēsturē jaunatnes teātris ir iegājis ar citiem, ne ar ideoloģiju saistītiem iestudējumiem. Tie bija drosmīgi un pat laikmetu izaicinoši. Lielā mērā tas bija atkarīgs no režisoru personībām, kuri arī veidoja teātra garu. Jaunatnes teātra kontekstā, jo īpaši izceļams, Adolfs Šapīro. Un tad atnāca Adolfs Šapīro, kurš Nikolajam Šeiko un citiem vairāk atvēlēja bērnu izrādes, jeb izrādes bērniem, tā būtu pareizi. Un pats jau veidoja tādu, varētu teikt, nopietnāku repertuāru. Nu, kur viņa, protams, visā posmā ir ārkārtīgi daudz, un tas ir gan Gorkī pēdējie, gan protams, Ivānovs un viss Gunārs Priede, ko viņš ļoti dažādos veidos iestudēja. Varbūt visslavenākais Aivaru Gaidotu, un pēc tam jau 80. Gados Centrifūga un Sniegotie kalni. Tāpat nozīmīgi bija iestudējumi Trešās impērijas bailes un posts, Zelta zirgs, Gaidīšanas svētki un citi. Tomēr nepārspēta jaunatnes teātra rekordiste ir 1972. Gadā Pētera Pētersona iestudētā un uz Aleksandra Čaka dzejām būvētā Spēlē spēlmani. Šis iestudējums iekļauts Latvijas kultūras kanonā. Nu jā, reku ir Spēlē spēlmani, jā, tā ir nu, tad akardijam, baļā, nu, kā viņi tagad sauc, tā ir meitene. Meitenes, ko atveidoja Anda Zaice šī gada jubilāri. Ja? Nu, tā ir Imantam Skrastiņam, kas jau faktiski ar dzejnieku lomu, ja? Kļuva nu, tik populārs un faktiski vēl ar vien kaut kādā mērā asociējās ar kaut kādu tēlu. Precīzi tā ir Rākss Cepura, kas arī bija izmantota. Jaunatnes teātrī strādājuši tādi spoži aktieri kā Vera Singajevska, Tālivaldis un Gundars Āboliņa, Uldis Pūcītis, Veltas Kurstene, Elvīra Baldiņa, Anta Krūmiņa, Tamāra Soboļeva, Rudolfs Plēpis, Edgars Liepiņš un daudzi citi Latvijai nozīmīgi aktieri. Pēc valsts neatkarības atgūšanas teātris pārtapa par Latvijas jaunatnes teātri. Tomēr tādā amplua pastāvēja tikai īsu brīdi, daļēji pēctecību nododot jaunajam Rīgas teātrim. Savukārt izrādes bērniem šobrīd reize par reizei iespraucas pārējo teātru repertuārā. Lācīts Pūks kā grāmata, kā materiāls, taču ir vienmēr nozīmīgs ar ko. Tas ir visiem vecumiem. Tur nav. Un tā var arī ar Sniega karalienēm strādāt, un arī mūsdienās var strādāt. Ar Billi tā var strādāt, un Billi saprotam visiem, nevis tikai lieliem, un arī bērniem un jauniešiem. Tas ir tikai režisoram, māksliniekam atrast to veidu, kā runāt. Un tāpēc katram teātrim šobrīd, man liekas, lielāks uzsvars, ik laika ir jādara to, lai parādītu izrādes bērniem. Jānis Lācis, Ēriks Kraņevs, Latvijas televīzija.